un arī pārējie. Lai par to uzvien visi tādi draugi, draugi izmantosim iespējas tos labos piemērus popularizēt, mēs par viņiem prieti par mazu mājumu. Otrā doma bija vizuāls labā un sliktā salīdzinājums. Viens grupas dalībnieks izteica lieliski ideju uztaisīt vizuālu video rulīti, kurā vienlaikus varētu parādīt scenāriju, kas notiek parastajā ekonomikā, kas notiek kopienā. Vēl viens labā sliktā salīdzinājums ir tas, ko mēs bieži redzam, piemēram, publiskajos iepirkumos, neatkarīgi no tā, vai tas ir pārtikas produkti bērniem skolā, vai tas ir remonts, vai tas ir kopieno ekonomikas stratēģijas pasūtīšana, ja mēs viņu taisam kā iepirkumi, ir divi atlases kritēriju. Pirmais ir saimnieciskais izdevīgums, ko mēs varam izvēlēties, veicot atlasi, un tas arī ietver kvalitatīvu izpildi. Otrais ir lētākā cena. Neskapēc daudzas iestādes bieži vien izvēlās tieši šo te lētākās cenas principu, bet nu, kas ir arī mūsu varētu teikt, lai viņi sāk izvēlēties šo te pirmo likumā noteikto atlases kritēriju. Tad ir kopienas tīkla aušana un idejas nesēji. Dažāda veida tiešā un netiešā komunikācija. Iesim runāt ar saviem kaimiņiem, teiksim viņiem labdien, pajautāsim, kā viņiem iet un kas viņiem dzīvē ir svarīgs. Mēs to varam stāstīt arī sociālajos tīklos. Ja to izlasa mani draugi, kaut ko par to labu pasaka, to izlasa arī viņu draugi. Un arī, protams, iesaistīsim jaunos cilvēkus savās kopienās, savās teritorijās. Veidosim kopīgus pasākumus, vai tie ir teritoriāli vienas ielas svētki, vai tā ir pašvaldību gada balva, kurā pasniedz varbūt balvu par labākajām idejām vai piemēriem kādā saimniecībā vai tuvā kopienā kaimiņu būšanās. Tas viss labi strādā. Un atbalsta savējos, un biežāk saki paldies. Atbalsta savējos, tas ir pats pamats ilgspējīgas attīstības, un jebkurā gadījumā ilgspējības pamatprincipi ir gan vide, gan sociālais aspekts, gan ekonomika. Ja mēs atbalstam savējos, ja mēs pērkam, sadarbojamies ar savējiem, mēs atbalstam visu šos pamatprincipus, un tad tas arī veido šo pamatu ilgspējībai. Un paldies, neko nemaksā. Es arī esmu no pirmās grupas, es runāšu skaidri, lai jūs labi dzirdat, un mani ir tēma četri. Kuldzi? Mikrofonu nevajag jau. Par skaļu? Jā, par skaļu. Ko mēs varam darīt, lai veicinātu pārmaiņu ekonomikas ideju iedzīvināšanu un attīstītu uzņēmēju darbībā? Un tad mēs sarakstījām četrus. Pirmais ir iekļaut vietējā likumdošanā vai plānos vietējās vērtības un nosacījumus, jo ir tā, ka ir varbūt kāda atsevišķa novada, kas tiem gribētu attīstīt tikai, lai viņi novadāja bioloģiskā lauksaimniecība, ka ir noteikti brīvs no ģēmo, tad respektīvi viņš tādā iestrādāja, tāds tā kā labās prakses piemērus parādot, tad jā, tādus vajag iestrādāt. Otrais ir, bieži vien mēs mākam visu kritizēt, sevišķi uzņēmējs, vien kā metāla mākslinieks vietējais, viņš te man nopūtina savu minerālu eļu no agregātiem manā pagalbā, un viņš nepareiz dar. Tad vislabāk, ja jūs ja izskatās, ja kritizētāji parasti vismāk vislabāk, līdz ar to, lai tas kritizētājs sāk tādu pašu uzņēmējdarbību, un es ticu, ka viņš būs daudz veiksmīgāks, jo līdz ar to ar savu piemēru labāk radīt pašam nekāds, lai kritizēt. Otrais ir veicināt lokālu patriotismu vietējo, ka vietējais uzņēmējs ir vērtība, jo arī bieži vien mēs sakam, re, kā vietējais Janka mūsu šmauts, darbiniekiem nemaksā, kaimiņu Pēters tas gan vēl maksā. Nu, droši vien daļa taisnība tur ir, bet vajadzētu mēģināt, ka tas vietējais tomēr ir daudz svarīgāks nekā tas, kas ir tur pār vai vietējais Pēters vai jau Lietuvā varbūt. Līdz ar to patriotismas veicina to, ka mēs sasaistamies ar saitēm. Un jā, man vajadzētu ar novērtējumu vietējiem uzņēmējiem par to, ka viņi strādā sociāli un vidi saudzējoši atbildīgi, līdz ar to varbūt jāievieš tāda balva, vietējos pagustos novados, par cik pats es arasmu, izšķils novad deputāts, tad iespējams, ka tas mums būs jāpaņem saucais atlikums. Ja mums visu īkšļai ir vietējā uzņēmēja darbības gadu valde, bet viņi man šeit sāk izsīk, līdz ar to varbūt kaut kas ir jāpaņem no jaunas un jāsāk arī uz vidas faktoriem. Paldies! Paldies, Līnā, redz kā! Pirms ir domāju, ka...
Tāpēc visai pirmajai grupai un labās idejas, ja viņas noteikti dzīvosies un jūs tie cilvēki, kas tās iedzīvos praksē. Kamēr nāk otrā grupa, es gribu pateikt, ka arī sniedzis proģi no Latvijas pašvaldības savienības teica, ka te ir ļoti daudz labas lietas, par kurām ir jārunā un jāturpina runāt, veidojot dialogu ar pašvaldībām. Tāpēc tā sadarbība ar pašvaldības savienību attīstīsies tādā veidā, ka iespējams kaut kas varbūt tās smartā, Mēs izmantojot dažādas video ierīces, mēģināsim sarīkot tādu vislatvijas ekonomikas ideju apmaiņu un tam līdzīgi. Bet tagad vārds otrajai grupai. Sākumā mūsu grupa katrs cilvēks prezentēs savu ideju, bet es gribu teikt, ka grupā, kas izskanēja tāds spēcīgs teiciens, kam es jūtu, ka pārējie piekrīt, ka, lai mēs runātu par Latvijas neatkarību, mums pašiem ir jāražo sava pārtika, sava enerģija un arī sava nauda. To gan mēs esam tā kā palaiduši nedaudz garām, bet varbūt nākotnē to izdosies vērst atkal otrādā. Bet ēt mūsu projekta idejas. Jā, viena ideja tas ir, tā teikt, attīstīt to, kas jau strādā un, manuprāt, diezgan labi strādā un teiksim tā nest ziņu tālāk un pašiem to darīt un tā ir lieta, ko iespējams mēģināšu arī pats attīstīt savā pusē tā ir tiešās pirkšanas idejas popularizēšana visādi informācijas izplatības un īsāk sakot tās idejas un tā teikt PR mārketings un kaut ko tā Tā, mūsu grupi iedvesmoja ikšķivs skoliņus piemērus dziļos laukos, tāpēc kopējs secinājums atjaunot Latvijas lauku pamatskolu tīklu teritorijas pašpietiekamības restaurācijai un iedzīvotāju pieaugumu veicināšanai. Tad Latvija kā labklājības zemi izturēs globālās krīzes. Es domāju, ka jaunatne ir mūsu nākotnes, kad ja mēs visiem šīm idejām šeit formā dodos uz skolām un augstskolām taisīt informatīvās stundas, taisīt kaut kādus īstās materiālus vai stendus un varbūt aicināt skolēnus doties ekskursijās uz Drustu skolu, uz Ikšķils pārmaiņu institīvu. Es domāju, ka tur būtu diezgan interesants efekts un pēc tam iet pie visiem skolotējiem stāstīt, kāpēc mums tādām. Un arī mājās vecākiem runāt un tas arī veicinātu pārmaiņas ar izglītību. Man šķiet, ka nopietna problēma ir tā, ka bioloģiskā pārtika ir dārgāka nekā lielākā nopērkamā pārtika. Un šo problēmu varētu risināt tā, ka bioloģiskiem zemniekiem nebūtu pašiem jāmaksā par certifikāciju. Un, bet mēs varētu izveidot fondu, kurš nodrošina bezmaksas bio certifikāciju. Vai arī vispār nākamais līmenis būtu tas, ka valsts apmaksā bioloģisko certifikāciju, lai mēs varētu atbalstīt vietējo bioloģisko pārtiku. Tā mēs mūsu grupu virzīties izglītību, mēs esam vienu vēl izglītības jomu, tā ir pieredzes izglītība, kas pārēc, ka labāk rādīt iespējas, idejas, izjust uz savas ādas un iegūt labu pieredzi. Mums bija arī grupā profesors Brīvers, kurš tagad ir aizgājis, un mēs, protams, esam viens prātis, ka mums ir vajadzīga alternatīva lokāla finanšu sistēma. Un mēs arī apņemamies ar viņu strādāt. Un tad būtu vēl jānodibina starp šiem sistēmas veidotājiem un lokālajām vienībām stabili sakari, komunikācija tīkls, lai mēs varam justies, ka mēs esam viena milzīga kopiena, kura strādā arī ar akadēmiskajiem spēkiem vienā lokā, un tur arī var izveidot kādu praktisku veidu, kā šos nabaga akadēmiķus finansēt, jo tagad arī, piemēram, zinātņu akadēmijas
institūts, burtiski bez resursiem jau 3 gadus ir, ja? Lai gan tur viņi tas viestmājas strādā, ja? Un lai tas viss pilnīgi neiznīk, jo uz 8 gadiem uz priekšu nekāda resursa nav paredzēta, tad mēs varam saslēgties vienā draudzīgā lokā un būt ne tikai katrs savā stūrī, bet visi kopā un visgudrākajā veidā, lai top. Paldies otrajai grupai. Tad mums seko trešā grupa, grupa numur 3. Ilze, ja? Pati moderēji, pati vadīsi, pati mikrofona turēsi. Jā, es šeit trīs Mēs divi runātāji būs, tiem stāstīsim to, ko kopā trešajā grupā izrunājām. Kaut kā mēs esam visu uzrakstījuši uz lielām lapām, mums lielas lapas patīk labāk. Bet principi jau ir tie paši, tad pirmkārt informācijas trūkums ir rada tos stereotipus un bailes un negribēšana uzņemties atbildību, lai kopiena ekonomika sāktu kustēties, un tāpēc ir vajadzīga tā informācija, un protams ar paraugu palīdzību, kā jau mēs to runājām. Bet mūsu ierosinājums, ka vairākas mazas platformas strādā daudz labāk nekā viena liela, un protams, ka tas jau pierādījies šī paša koruma organizēšanā, kad savu Facebook un dažādiem sociālajiem tīkliem viss ir ļoti skaisti notrādājis, mēs visi esam šeit, bet arī ierosinājums draugos uztaisīt kopienu ekonomikas forumu dokvietu grupu, kurā mēs varētu apmainīties turpinājumā ar kaut kādām informācijām, idejām un viens otru informēt par katru savām aktivitātēm un tā turpināt. Un otra doma, kad laukus un pilsētu uzrunāt ar dažādiem medijiem un dažādu, varbūt, arī mazliet informāciju, lai aizsniegtu tos cilvēkus, kuri elektroniskos medijas nelieto tik masīvi, kā to dara pilsētā vai jaunākā paudze, un līdz ar to lietot tādu lietu kā preses relīzes, Latvijas Radio 1 kā labāk dzīvot un līdzīgus medijas. Tas par to, protams, arī kopienas ir tas spēks, kas varētu spiest uz valdību, mainīt kaut kādas likumdošanas lietas. Tas ir mūsu grupas kopējais atzinums. Un tad bija tāda doma, ka, nezinu, vai jūs to esat ievērojuši, mūsu grupā tā cilvēki ir ievērojuši, ka ir aizvien pieaugošu kustība, ka pilsētnieki sāk aizvien vairāk domāt par dzīvi laukos un aizvien vairāk tur mēģināt dzīvot. Un tur viņiem pietrūkst resursu un līdz ar to prasās pēc tāda kā resursa avotu, kurā būtu informācija par dārzkopību, par dažādām ķibelēm, kas ir sastopams konkrēti laukos, par konsultantiem un tādā veidā. Tas varētu būt praktisks ierosinājums, kas arī palīdzētu sasaistīties lauku iedzīvotājiem un pilsētas iedzīvotājiem vienotā kopienā. Un tagad mūsu. Mums šeit, pat liekuši, man sauc Rolands, mums bija tāda arī grupiņa, un šitās idejas tās nav manas, tās ir mūsu visas kopējās idejas. Tad mums ir uzskaitīti daži tādi momenti, ko mēs skatījāmies, varbūt, kas praktiski varētu līdzēt tādai kā kopienu attīstībai kopumā. Tad, kā pirmā ideja, tā būtu princips barter sistēma vai tāda kā uzņēmē darbība, kad es darbojos pēc barter sistēmas, kur būtu, varbūt, nu, kā mēs zinām, kur katrs ražotājs, kurš saražo savu preci, viņš ieliek, varbūt, tādā kopējā kooperatīvā, kas atkal nodarbojas ar to, ka notiek tā preču apmaiņa savā starpā. Tas tā, gan varbūt utopis, jo visi mēs nesaražosim tik daudz tās preces, lai visiem pietiktu, visiem viens ražos ķieģēks, otrs kāpos celdzēs. Un tā līdz ar to, teiksim, ir tāds nākamais punkts, kur mēs varbūt pat redzam zināmā mērā tādu smuku piemēru, kas bija Ventspils iekšējā nauda, kur tika it kā izvaist tāds, nu, naudiņi, kas aiziet apgrozībā pilsētas ietvaros, tas vairāk varbūt pie turismu saistīts un tādām lietām, bet tas arī varētu būt kā viens no tādiem tās kopienu ekonomikas virzītājiem, kas
nodrošināt to, ka tā konkrētā nauda viņa tiek iztērēta, iepērkot tās pašas preces, kas atrodas tajā konkrētajā apvidū, kur tas ir. Un, bet arī tur noteikti tāds instruments varētu tikt izmantots, ka ja tu viņams nedēļas vai mēnešu laikā neiztērē to naudu, tad viņai pamazinās tā vērtība, un līdz ar to tu esi spiests, nu, vairāk vai mazāk spiests izpirkt, teiksim, dažādas preces, kas ir saražotas. Tas būtu tāds, tā kā padomu laikos bija plānveida ekonomika, kas paredzēja, ka viss, kas ir saražots, jāaiziet tirgu, un tas, kas nav saražots, to arī mēs nevaram nopirkt, principā. Tā kā tā. Un, jā. Un tad trešais moments mums bija tāds, kad kā ideja par to, ko vispār varētu darīt, kāda veida to attīstību, vai kas stimulētu kopienu attīstību, ir, cik mēs zinām, ka mūsdienās ļoti populāri visādi spā centri un tādas lietas, tad arī ir Latvijā, cik es esmu informēts, kad ir tādas viesnīcas kā spā centri, kas atrodas pat dažās dziļās Latvijas vietās, kur pat braucot ārzemnieku uz turienu, varot atrast internetā tādas adreses, un tur, protams, diezgan salīdzinoši tas pasākums ir maksātspējīgiem cilvēkiem arī, bet mums bišķi tā ideja nedaudz savādāk. Tas varētu būt tāds tā kā atveseļošanās vai tāds tā kā kūru centrs arī mūsu pašu laukos, un vienai meitenei mūsu komandā bija tāda ideja nosaukt to par budisma, tā kā Latvijas budistu templis vai kaut kas tam līdzīgs. Tikai tur būtu vairāk tas, teiksim, mūsu teiksim, senajās tradīcijās, tur būtu pirtnieks ar slodām, kas zina visas tradīcijas, kā tur, kuras slimības izārstēt, kā pareizi tur jāparās un tā tālāk. Tāpat tās tur varētu būt arī zālīšu tantiņas, kas it kā nodarbojas dažādām tur zālīšu pielasīšanām vai dziedniecības metodēm un tam līdzīgi. Tas varētu būt varbūt tā sevišķi, jā, es tad paturpināšu nākamajā lapā. Sevišķi ņemot vērā, ka mēs tagad esam tādi kā kultūras galvaspilsēta uz gadu, tas varētu būt diezgan aktuāli, un ar tādām tēmām varbūt varētu pievilināt vēl cilvēkus uz laukiem vairāk, kas varbūt nezina par to lauku dzīvi un par tām senām Latvijas tradīcijām un tādām lietām. Līdz ar to varētu to varbūt kaut kā pareklamēt tās mūsu Eiropas kultūras pilsētas ietvaros, ka, teiksim, Latvijā ir arī tāda veida kultūra un, teiksim, vēsturiskais mantojums, ja to tā varētu nosaukt. Un tad vēl piektais punktiņš, ko mēs tā iedomājamies tīrnot arī no praktiskajiem momentiem, kad tie manies kāda grupiņa minēja par iepirkumiem, kad mūsdiena tā iepirkuma sistēma vai likumdošana paredz, nu, dažādas nianses, kuras bieži vien nav par labu mūsu pašu ražotājiem, tāpēc varbūt varētu panākt caur pašvaldībām un caur kaut kādiem tur nelieliem grozījumiem, kad tie iepirkumi, kurus veids tur skolām, pieņemsim pārtikas iepirkumi godām pašvaldību iestādēm, ka varētu būt varbūt nedaudz konkretizēt ar kaut kādiem kritērijiem, kas ir vairāk piemēroti mūsu pašu ražotājiem, nevis kādiem poļu ražotājiem, kas iepērk, nu, kas var ievest, teiksim, stingri lētāk to preci, bet, nu, pēc savas pieredzes var pateikt, ka viņi bieži vien ir zemākas kvalitātes un tie ir, teiksim, tajā uzturvērtībā un arī, teiksim, tādā kā veselības ziņā. Nu, tie liekam arī būtu mūsu tie punkti, ko mēs tā izdomājam. Paldies! Grupa numur 3 aplausa. Mums ir grupa numur 4 nāk ar labākajām grupas idejām. Un tad jūs jau redzat to rindu. Ja jūsuprāt tās idejas atkārtojās, tad viņu zem tās grupiņas arī tad iekārtoja blakus. Labi. Mēs esam no 4. Grupas, kurai bija jādiskutē, kā veicināt sabiedrības izpratni. Un, manuprāt, ja mums visiem būtu pietāta pret dzīvību, ja mēs visi izturētos ar cieņu pret to vietu, kur mēs dzīvojam, diezin, vai mēs būtu atpušies šādā stāvoklī, kāda esam, un ka mums te būtu jārīko tāda konference par šo tēmu. Tāpēc mūsu uzskats ir tāds, ka ir jātīsta diskusija par kopienas vērtībām.
ir jādod iespēju cilvēkiem dzirdēt, padomāt un sākt domāt tādī virzienā. Un ja mums visiem būs kopējas vērtības, tad es domāju, mums būs daudz mazāk problēmas visos šajos jautājumos. Nākamais, tā kā mums tās vērtības varbūt vēl nav kopējas, un ir arī tā, ka mēs pat varbūt nezinām, kādā veidā mēs varētu attīstīties un šīs kopienas attīstīt. Tad varbūt vajadzētu identificēt tos labos piemērus, kas jau notiek. Mēs šodien dzirdējām daudz idejas gan Latvijā, un varbūt tieši vairāk tieši Latvijā, jo mums bieži vien to, ko saka, kas ir ārzemēs, tas mums liekas tāds mazliet, nu, varbūt nepiemērots, ja? Un tenī brīdī, kad mēs esam atraduši šos labos piemērus, tad šos veiksmes stāstus popularizē, lai cilvēki zina, ka tā var. Un tenī mirklī, kad mēs runājām par to, kā ar uzņēmēju darbību, tad galu galā darīties, tad pirmais, kas varbūt mums ir teikt, uz šīs lapas, ka veicināt kopienai nepieciešamo prasmi apguvi, katrai kopienai kaut kādas vajadzības. Un ja mēs būsim pašpietiekami un spēsim pašorganizēties, tad tādā veidā mēs arī paturēsim tos savus jauniešus pie sevis, un viņi neaizbrauks kaut kur svešumā pelnīt naudu tur. Rezultātā, ja mēs zinām, ko mums vajag, tad mēs varam arī veidot mācību uzņēmumus, nu vienalga kur, skolā, kopienās, kā interšu izglītības kopas vai kā savādāk, bet katrā gadījumā virzīties solīti pa solītim uz to vietu un tādu vietu, kurā mēs gribētu visi dzīvot ilgi un laimīgi. Jāni, mazā piebildi, mums pēc darba diskusijās radās vēl baigais tāda ideja, tāds uzsaukums. Mums atradās vismaz trīs cilvēki, kuri gatavi veidot tādu grupu, kura grib pārcelties kaut kur un veidot kopienu. Un, nu lūk, kurš piecels līgu kājās? Viņš šodien kautrējās idejas, šodien vēl ne, bet tā ideja tāda, ka sapulcējās grupa un tagad tais konkursu starp Latvijas pašvaldībām. Kura nu mums tagad ņems? Varam pieteikties kā pretendenti. Tas ir konkurs... Vai sacenšās pašvaldības? Konkurss cilvēku tā kā uzņemšanai, kuri vēlās pārcelties. Igauņiem, starp citu, tā jau ir pieredze, tas nav tikai konkurss. Jā, jo pašvaldības diezgan aktīvi piedāvā šādu iespēju, nu ne aktīvi, tas bija vien nu, gadījums vai programma būtībā, izstādēs tika piedāvāts šāds piedāvājums, un cilvēki tad bija tie, kas varēja doties uz kopienu vai uz šo konkrēto ciemu, un teikt, es te gribu dzīvot un strādāt, bet nevienmēr tā kopiena bija gatava pieņemt tos, kas grib dzīvot un strādāt tajā kopienā. Bet es šo ideju noteikti piefiksēšu un pielikšu pie tās ideju sienas, lai varbūt tas ir labā lieta, kas attīstīsies arī Latvijā. Un piektā grupa. Atbalsts ir graužas. Viss ilgāk strādāju. Jā. Tikai ne tuvu mutei. Šādi. Vēl bišķi. Tā. A, kamerai ir nepieciešams mikrofons. Sveiki. Man sauc Jānis. Man bija tas prieks šodien strādāt kopā ar radošāko no visām piekto grupu. Jo mēs, kā redzat, esam ignorējuši pilnīgi visus noteikumus un prasības par to, kas ir jāsagatavo, kas ir nepieciešams. Un es jūs izvedīšu cauri ļoti vienkārši tam procesam, kā mēs nonācām no punkta A līdz punktam, nezinu, kur vēl. Nu, lūk, mēs pirmās minūtes ļoti intensīvi pavadījām diskutējot un tādā sparīgā gaisotnē varbūt strīdoties par to, kas ir kopiena, kas ir komūna. Vai tie vārdi jēdzieni mums Latvijas sabiedrībā dzīvojošiem cilvēkiem kaut ko izsaka, neizsaka, ko viņi izsaka, kādi mums ir aizspriedumi priekšstati. Un nonācām līdz tam, ka kopiena ekonomika mums tādā saprotamā formā ir kopīga saimniekošana. Mēs esam atteikusi no komūnas, kas ir kaut kāda kvazi medicīniska, hipīska apmetne kopiena, kas varbūt ir radinieki, kas dzīvo uz vienas salas vai tamlīdzīgi. Un šī kopīgā saimniekošana katram nes līdz kaut kādu pieredzi mūsu grupā.
Un tad mēs ļoti jauki sarakstījām lapiņas oranžas un zaļas. Oranžās lapiņas, kas bija negatīvā pieredze, mēs apzināti ignorējam un koncentrēsimies uz to pozitīvo, vairosim labo. Nu, lūk, un vislieliskākā no pieredzēm, no kuras arī izriet vispārējais, ir tas, ka kopīga saimniekošana, ja kopiena ekonomika, pārējais ekonomika, mūsu izpratnē ir pozitīva emocija gūšana no ikdienas vajadzību apmierināšanas. Līdz ar to savā ikdienā un ikdienas darbības praksē mēs rodam jēgu ārpus materiālā. Tam, ko mēs darām, ko mēs nodarbojamies, ko mēs radām, tam ir ārkārtīgi bagāta iekšējā pievienotā vērtība. Tā ir tā kopīgā saimniekošana. Nu, lūk, un kopīgo saimniekošanu vēl noteikti arī raksturo kopienu kā ieguvums, resursu apvienošanu, kopīgu mērķu sasniegšanai. Sadarbojoties, var sev nodrošināt to, ko nevar individuāli. Kārtējo reizi kopā. Ir lietas, ko mēs varam paveikt atsevišķi. Un ir lietas, ko tikai vienīgi kopā. Tīklošanās un sadarbība, uzmēr arī kopīgi projekti, kopīgi problēma risināšana un kopā uzsāk jaunas vajadzīgas idejas. Tātad kopīga saimniekošana, tad to kopīga ekonomika nav dekoratīvs risinājums. Viņš palīdz risināt esošu problēmu. Tikt galā ar kaut ko, kas cilvēkiem traucē nonākt punktā, kurā savā dzīvē viņi pozitīvas emocijas gūst apmierinot esošās vajadzības. Un tad uzdodot jautājumus, tad kāpēc šāda kopiena ekonomika būtu vērtīga un kas viņu varētu stimulēt. Tiesa mēs, protams, kurš gan cits, jautājums ir kā. Un tad mēs nonākam uz tām idejām, kuras mums vajadzēja uz āčatu lapiņām sagatavot, bet viņas ir šeit priekšā. Un ir jāsaprot procesa sarežģītība un tas kompleksums un tas, ka noteikti tas ir projekts laikā. Tas būs ilgtermiņš. Tie nav nākamie 2 vai 3 gadi, lai gan kā mēs izdomājam, ļoti interesanti būtu tuvoties kaut kādiem risinājumiem vienkārši uzstādīju 2020. Gadā kopienu ekonomikas fórums un norit kā internacionāls pasākums Rīgas centrā. Viņa apmeklē 2500 cilvēku, ir viesi no visas pasaules, mums ir BBC, CNN, mediju reportāžas. Lūk, kā līdz tam mēs varam nonākt? Mums ir jāapzina esošā situācija. No esošās situācijas apzināšanas, no tām iniciatīvām, kas Latvijā jau eksistē, mēs varam izcelt pozitīvo pieredzi, caur kuru runā pozitīvie piemēri, un pozitīvie piemēri pieredzi rada kaut ko tādu, kas mums visiem ļoti patīk, un tie ir stāsti. Tie ir personīgas pieredzes stāsti, kas labākā piemēra aizrauj un aicina līdzdarboties. Un šie stāsti ir jāstāda pašvaldībām. Mums ir jāiet pie saviem tuvākajiem atbildīgajiem ierēdņiem vai politiķiem. Ejot pie pašvaldībām, mēs nedrīkstam aizmirst, ka mums ir jāpastāst par mūsu idejām sešiem draugiem. Mums bija grupā teorija par to, ka visu pasauli pazīstam caur sešiem rokas spiedieniem. Es nemaldos, ja? Tā bija. Nu, lūk, mēs pietikamies tā, ka pasauli ir mūsu kapta. Nu, lūk. Un stāstot šos stārtus, mēs varam caur esošo situāciju apzināt arī, kā mēs izvēlējamies iedzīvi senie cilvēki. Tie ir cilvēki ar ārkārtīgi milzīgu pieredzes pagāžu, kas ir piedalījušies tās sistēmas, kur mēs cenšamies mainīt radīšanu. Un viņu potenciāls un kapacitātes un zināšanas ir jāizmanto. Proti ir jāveido kopienu mentorings un jāatgriežas pie meistars mācekļas attiecībām. Šīs te kopienu, ekonomikas, dimensijas un risinājumi ir savā ziņā netverami un ļoti, ļoti smalki. Līdz ar to viņi nav pārnesami institucionāli. Viņiem ir vajadzījuši cilvēciskais un kontakts pārnes. Tas šo procesu sarežģi, bet tas ir vienīgais, kas var nodrošināt kaut kādu ilgtspēju tās vislabākajā nozīmē. Nu, un šī esošā situācijas un potenciāla apzināšanai ir jāskatās realizēšanai. Un tas ir realizējums tikai vienīgi caur zināšanām prasmēm, kuras iespējams var transformēt, novirzīt, bet viennozīmīgi apvienot. Ja jau kopīga saimniekošana nozīmē kopā, tad arī zināšanām ir jānāk kopā. Fragmentētas zināšanas ir īstermiņa risinājums un viņas nevienā gadījumā nestrādās. Un tas uzstādījums, līdz kuram mēs nonācām diskusijas beigās, mums ir nepieciešams eksperimenti, ja prototipēt savas idejas. Tā vietā, lai 2 vai 3 mēnešus pavadītu aprakstot ideju konkrēti definētā, piemēram, Eiropas fonda programmas tabuliņā, ar konkrētām prasībām, kurām pēc tam mēs varam sagatavot atskaites vispārējo, jau ideju degradējot līdz. Viņa būs tāda, atbalsts ir tad, viņa ir jāeksperimentē, viņa ir jāliek lietā. Runā darbi, nevis vārdi, un tas ir kopiena ekonomikas kopīgas saimniekošanas pamats. Nu, tavā vietā jau neviens nedarīs. Tad vienkārši ņēmu un eju un dari. Paldies! Nu, redz, tavā vietā neviens nedarīs. Eju un dari.
tas attiecās noteikti uz ikvienu no mums. Un pirms mēs ejam un darām, mums ir arī daži ātri paziņojumi. Labdien, mani sauc Sandra, un es arī no sērijas Eju un Dari. Es gribu aicināt tos, kuri sēj un stāda, un kuriem ir kaut kāds sēklas uz sēklumaiņu, 8. Februārī ekovirtuvē Bieķenes salā, jo tie varbūt, kas nav dzirdējuši, tā sēklumaiņa ideja ir arī, lai saklabētu senās šķirnes. Un programmā ir tā, ka tā kā sēklu iegūšana īstenībā ir smalka padarīšana, būs līga lepse no pūres, kuram atbildēs uz jautājumiem par sēklu iegūšanu, jo viņi ir vairāk kārtīgi stāstījusi. Man ir viņas prezentācija, kuras, ja tas sarakstīs e-pastus, kas grib nākt, es arī izsūtīšu. Pēc tam mēs tā koordinēti mainīsimies ar labo pieredzi, ko kā labāk darīt kādu stundu, tad būs pusdienas, un mēs tam būs dziedāšana kopā ar Inesi Vanagu, kur ir fantastiski dzied. Tā kā tie, kas grib nākt, ierakstiet savu vārdu un e-pastu, un tad es izsūtīšu konkrētāku, kur kā nākt. Un tā lapiņa atradīsies. Es nāšu slavēt. Tur pieklāt, jā, ir slavēt. Labi, paldies arī par šo informāciju, bet tagad no stāsta Ej un dari. Nākamais jautājums būs tāds, a ko? Un šajā brīdī tātad mums uz sienas dažādos formātos ir ļoti daudz dažādas idejas, ko mēs gribam un varam darīt. Un tas jūsu uzdevums uz doto brīdi, tagad no sava personīgā skatu punkta. A ko es no šī visa tiešām gribētu darīt? Kur es gribētu iesaistīties un kuras idejas es gribētu īstenot? Es. Jums katrai ir divas izvēles. Tās izvēles stāv uz klavierē. Tas nozīmē, apskatot, mēs mēģinājām tās lapiņas, kuras nav saplēstas, vai kādā veidā viņas ir. Nu, tur ir idejas, kuras ir dublējās. Bet esam mēģinājuši salikt arī pagrupēt tās idejas. Līdz ar to tas nozīmē, ja jūs piesakāties un sakāt, ka man interesē šis tekstāsts, tad tas nozīmē, ka uzliekot uz vienas vai otras, mēs viņus tā kā nu, summējam un sakām, ka jūs esat tie cilvēki, kas gribēs kaut ko darīt. Tātad jūs uzdevums. Jums ir divas izvēles, šeit ir idejas, un jūs paņemat šīs te līnu pumpiņas, un piefiksējiet tās pie tām divām lietām, kas jūsuprāt ir tās lietas, ko jūs gribētu tuvākajā nākotnē īstenot praksē. Un nākamais solis būs tāds, ka tad mēs redzēsim, veidosim projektu grupas par aktuālākajām idejām, un tad mēģināsim arī jūs attīstīt. Sāksim šeit, un pēc tam jau tālāk. Tātad, lūdzu, ejam un daram. Savas idejas arī noteikti fiksējiet arī pie šīm lielajām lapām, jo tur ir arī, tad mēs mēģināsim vienkārši kaut kā kopsavilkt to visu. Nē, tā ir taisnība.